Šobrīd gribu pastāstīt, kā izvēlēties jakas starpsezonai, rudenim, pavasarim, principā tādām vēsākam laikam, kas ir jāņem vērā. Protams, brendu ir daudz un dažādi, un arī visi rādītāji, membrāna, softshell un tā tālāk ir sarežģīti un dažādi. Ko gribu jums parādīt? Šī pirmā ir softshell jaciņa. Kas ir softshell jaciņa? Tā ir jaka, kurai pārsvarā visām softshell ir flīsītes iekšā, bet ir arī vasaras tādas plānākas jaciņas, viņam nav flīses, bet parastās. Bet lielākā daļa ir flīsītes, kurš dod papildus siltumiņu, un tie brendi, kas ir pārstāvēti mūsu veikalā, šīs visas softshell jakas ir arī ūdens necaurlaidīgas. Membrānas rādītāji ir no 5000 līdz 10, apmēram tā. Un šīs jakas ir ļoti labi līdz kādiem +8 grādiem zemāk. Varētu būt pavēsi vai arī ļoti aktīviem bērniem arī būs labi. Un tālāk ir ļoti daudz jaku ar siltinājumu iekšpusē, respektīvi tie ir 40, 80, 100 grami un vairāk, kurās arī droši var nesāt vēsā laikā, tad jau attiecīgi no +8 un zemāk. Šeit man ir piedāvājuma Hupa, Lenne un Reima jaciņas, kas der tieši tādam laika apstākļiem. Viņas arī visas ir ar membrānu, sākot no 5000 un uz augšu, 10, 15, tā kā droši var zem lietus un vēsā slapjā laikā tās nesāt. Ja? Tad arī jāņem vērā, protams, cik ir aktīvs bērns, vai vajag jums apakšā vēl zem šīs jakas flīsa jaku vai kaut ko siltāku pavilkt, kad ir vēsāk, vai arī nevajag. Ja? Jo, ja ir +8, tad vienkārši uz plānu maisiņu var mierīgi vilkt šīs jakas un būs forši.